Kāpēc izvēlēties Latvenergo par savu elektroenerģijas tirgotāju? Tā jūs iegūsiet ļoti daudz priekšrocību. Pie mums, Latvenergo, jums būs pašam savs konsultants, kas vienmēr palīdzēs un, ņemot vērā jūsu uzņēmuma vajadzības, izveidos individuālu, jums izdevīgu piedāvājumu. Izdevumu samazināšanai ieteiksim, kā tērēt enerģiju gudrāk un efektīvāk, ļaujot ietaupīt jūsu izmaksas. Protams, esam parūpējušies arī par ērtiem ikdienas no rēķiniem. Jau nākamajā dienā pēc skaitītāju rādījumu nodošanas klientu portālā elatvenergo.lv jūs saņemsiet vienu apvienotu elektronisko rēķinu, kurā iekļauta maksa gan par elektrību, gan tās piegādi. Turklāt, varēsiet lepoties, ka jūsu uzņēmums izmanto videi draudzīgu enerģiju. Latvenergo ir atzīts par vienu no videi draudzīgākajiem elektroenerģijas ražotājiem Eiropā. Izvēloties Latvenergo, jūs arī atbalstīsiet mūsu valsts ekonomiku. Un galvenais, jūs iegūsiet modernu partneri, kas rūpējas par labu sadarbību un jums izdevīgiem risinājumiem. Jūsu Latvenergo.